Dzējoļa autors nezināms. Es palūkšu baltajam eņģelim. Es palūkšu baltajam eņģelim, kurš man tik pazīstams šķiet, lai aiziet pie tevis un palūko, kā tev šai Ziemassvētkos iet, lai uzliek roku uz pleca un nekad vairs nenoņem nost, lai liktenis asie zobi jaunas brūces vairs nespēja kost. Es palūkšu baltajam eņģelim, kurš man tik pazīstams šķiet, lai pēc tumsas atnāk gaisma un projām vairs neaiziet. Mājās. Cik mīļa mana māja, visapkārt klusumu zied. Es dzirdu savu sirdi, kas klusi krūtīs dzied. Es dzirdu savas domas, kas gaismas soļiem iet. Cik mīļa mana māja, kur balta puce zied. 1925. gads, Kārlis Skalbe. Tračs, 7. janvārs. Katru dienu, katru baltu dienu. Eju, lūpu, krītu, pieceļos. Prieki bēdas laimītas un skumjas, sabirst laika upes atveros. Tas nekas, tas bija ir un pāries. Gan jau kāds reiz viedi atklās mums, vai tie mirkļi, kurus nosvinējām, bija uzvaras vai zaudējums. Labdien visiem! Mani sauc Dāvis un es esmu atkarīgais. Tīrs esmu 234 dienas. Par godu dzejas dienām es jums vēlos nolasīt dzejoli no Kārļa Skalbe dzejas. Dzejoli saucās Dzimtenē, un viņš ir sarakstījis 1912. gadā. Tur zaļām lapām pilnas ceļmalītes, un zālē klusi smaržo kumelītes. Vai asaras, ko bāra bērni sēja, vai rasa, kura nāk un zūd bez vēja. Uz visām lapām zelta sirdis vīļo, tās tevi piemin vēl un mīļo. Ik katrs mazais zieds dveš tevim nāc, ja slims tu esi, tiksi dziedināts. Tur zālē klusi tiktos galvu likt, un sapņojot dzimtenes debesīs tikt, atvērtās dzimtenēs debesīs tikt. Paldies! Man laukos ir šķūnīts, kam jumtā liels rops. To laikam būs izgraudzis laika zobs. Tas laiks laikam tik milzīgs, ka tik lielu robu var izgraust ar vienu vienīgu zobu. Sveiki, mani sauc Valdis, es esmu atkarīgais. Par godu dzejas dienā es esmu sarakstījis jums dzeju, un šodien man ir 48 dienas skaidrā. Dzeja saucās augstākais spēks. Pamodos es reiz, nec toreiz vai uzreiz, bet acis lēnām vēra. Laiks bija klāt, un tāds nevisai. Ārā līst, galva plīst, vēnās, kas silts plūst, sirds kūst, bet nekas nedzīst. Kas ir man? Vai ēnas sev man atkal pārmet par grēkiem saviem, un par dejoto valsi ar vēlnu, ar slapju dēlnu pār sauso seju? Uz nekurienu šķiet es eju. Bet pamodies, elpoju, redzu un dzirdu, meitas balsi, viņas acis, dēla smaidu, jautāju sev, ko vēl es gaidu. Kailas tumšas alejas ielas, kas rasu eko, man smeļ pilnas ausis ar stāstiem, solītiem glāstiem, glāzes ar tospiem skaļiem, vēl skaļāks ir suns, kad pretī man rej, kad es viens lietoju ar viņu. Pakāsta laulība, pazaudēta jaunība, dziļa kautrība, vienaldzīga un nesautīga, tu esi mana slimība. Bet klau, te es esmu, skaties un mācīts, kā tas īstenībā esmu, un kāds raksturs sirds un vēlmi man. Priekšu vēl es eju, skaidrā tagad savu glāzē ūdeni leju, rakstu dzēju, atvesļoties spēku smeļu, jo es zinu un ticu, neesmu ļauns, bet slims, dotības man visas un varu, būt labs tēvs, strādāt un dot, dzīvot skaidrā arī viņš prot, pieņemt sevi un dzīvot, nevis skriet prom, dot un mīlēt, augstākais spēks, darbs un ticība, kopā mēs varam jauni pasauli sev zīmēt. Paldies! Maruta Franka Jankovska. Laime un nelaime abas vienādā krāsā. Nes kāpēc ļoti gribētos māju piet. Pulīsmai draugi, liekuļi, brāļi un māsas. Klauns dej sarkani kankarots aicinot diet. Kādam no rokas, ko pacelt sveicienam. Citam kājas ir tikai protēžu spīts. Viens šai pūlī ienāk pavisam klusu. Aizejot paliek vientuļš un neiepazīts.
Ceļmalā ubagam saules balināts skatiens, krogos meitenes neveikli mīlu lūdzu. Esmu tik bagāts no pasaules izmisuma. Ļauj, lai piekļaujos tev pie vaiga un frūts. Jo lūkšana ir stiprāka par mums. Mēs nezinām, cik tālu viņa staro. Ir vara tikai milzīgs nogurums. Un mūžīgi ir nāve tam, kas karo. Imants Ziedonis. Vārdi. Cik viegli tika sviesti smagi vārdi. Man bija jau aizmirsies, ka var tās sviest. Bez zibeņiem, bez pērkoniem, bez dārdiem. Kā rotaļā, kad gribas pasmieties. Smags vārds, bet tevi iekritis, mans draugs. Tas tevi plosīs, dedzinās un šņauks. Vai tavai cālsirdībai spēka pietiks, lai ļaunatcerei neatļautu ziedēt? No smagiem vārdiem saducis ir gaiss. Melns mākonis aiz debes malas paist. Vai negaiss šīs par mūsu dārziem līst, vai citiem postu nodarīs? Arī elksim vārdi. Так, автор Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.